Lai atbildētu uz jautājumu, kāds bija aizvadītais gads kuldīdzniecei Andai Jansonai, tikai jāpaņem pašas darinātā sega. Tajā dienu pa dienai ir ietamborēta konkrētās dienas temperatūra. Jau piekto gadu viņa ir aizrāvusies ar laikapstākļu segu darināšanu. Pie Andas Jansonas viesojās Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Un zaļais mums ir, gads iesākās mums ar... Plus 5. Jā. Sniega vairs nebija. Katru dienu pulksteni divos Anda vairākās vietnēs skatās, kāda ir gaisa temperatūra kuldīgā. To rūpīgi pieraksta un tad temperatūra pārvērš krāsā, kuru ietamborē segā. Vienai dienai viena rindiņa un 15 minūšu darba. Lai nebūtu pārāk daudz krāsu, tad viena atbilst temperatūrai 4 grādu robežās. Pirmā saga tapa 2019. Gadā un nu jau top 5. Par šādām sagām esot interes arī citiem cilvēkiem, jo viens no gadiem nu ir kāzu dāvana kādam pārim. Šī ir aizgājusi vīra mātei. Viņa arī ļoti gribēja. Jā. Aizbrauc vakar pakaļ, paprasīja, lai iedod uz filmēšanu. Un tad šī laikam sanāks, kad paliks mums. Jā. Jo bērni arī grib, lai mums ir arī puišaļi arī grib, lai uz tam borē katrai gultai. Tad ņemiet adats rokā un sākam visu kopā. Ideju šādai laikapstākļu segai Anda smēlusies internetā, bet īpaši viņu uzrunāja vairāku Latvijas rokdarbnieču apņemšanās šādu sagu veidot par Latvijas 100. Dzimšanas dienas gadu. Es ieraudzīju to grandiozo darbu. Es domāju, tas ir vesels gads, tu pieraksti dienu dienā to laiku un izdomā to krāsu, un tu viņu ietamborē iekšā, un tev sanāk, nu, ka tu viņu pēc tam redzi visu cauru gadu, tas ir tavs. Jā, meklēju diegus, skatēju pa visiem veikaliem, meklēju diegus, taisīju krāsu skalu, arī vīrs ļoti daudz palīdzēja. Ja vajag, braucam uz Ventspilu pēc diegiem, braucam uz Saulu pēc diegiem, bet jā, vīrs teica to pacietību. Un pacietību Anda ir mantojis no vecās mammas un krustmātes, kas viņai atklāja bagāto rokdarbu pasauli. Anda ir profesionāla rokdarbu izstrādājuma izgatavotāja, bet dzīvē šis tomēr kļuvis par viņas vaļasprieku. Ikdienā Anda strādā šūšanas uzņēmumā. Viņa saka, ka ar laikapstākļu segu radīšanu Latvijā ir aizraušās vairākas rokdarbnieces. To īpaši var redzēt domu biedru grupā mūsu dāvana Latvijai laikapstākļu sega. Cik interesanti būtu, ja no visām Latvijas vietām satiktos tās meitenes ar tām segām un vēl pieaicināt kādu meteorologu klāt un pajautāt, kā mainās tas laiks. Un arī Anda šai vietnē dalās ar savu paveikto. Katru segu viņa kopā ar fotogrāfi Laimu Gūtmani arī iemūžina. Ieva Benefelde, Lants Peršavics, Skrundas televīzija.